Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija prezentējusi izstrādāto pašvaldību teritoriālo karti, kurā parādīts, kā Latvijas pašvaldību karte varētu izskatīties 2021. Gadā. Pašvaldību skaits samazināts no 119 līdz 35 pašvaldībām. Kartē redzams, ka Jēkabpils pilsētu paredzēts apvienot vienā pašvaldībā ar Jēkabpils, Krustpils, Aknīstes, Viesītes un Salas novadiem. Plānotais iedzīvotāju skaits jaunajā pašvaldībā ir 41,8 tūkstoši. Pēc iedzīvotāju skaita lielākās pašvaldības atbilstoši kartei būtu Rīga, Daugavpils un Liepāja, bet mazākā pašvaldība pēc iedzīvotāju skaita varētu būt Līvānu pašvaldība, kopumā pulcējot nedaudz vairāk nekā 11 tūkstošus iedzīvotāju. Jaunajā Līvānu pašvaldībā tiktu saglabāts pašreizējais Līvānu novads, kam nav paredzēts pievienot nevienu citu novadu. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Juris Pūce uzsver, ka paredzēts organizēt arī iedzīvotāju sanāksmes, kurās tiks uzklausīti iedzīvotāju viedokļi. Izstrādātais teritoriālais iedalījums tagad nodots izvērtēšanai pašvaldībām un citām iesaistītajām pusēm.